Sveiki! Mani sauc Kate, un šodien mēs turpinām nodarbību, kā izveidot labu prezentāciju. Šī tātad būs praktiskā daļa. Lai pildītu kopā ar mani šo te uzdevumu, ko jūs redzat, jūs varat doties uz saiti ej.uz/, praktiskais domzīme darbs. Tajā jūs redzēsiet tātad šo te dokumentu. Jums viņš atvērsies kā nerediģējama versija. Klikšķiniet uz Files vai File angliski, lejupielādēt vai download un izvēlēties Microsoft Word iespēju. Tad jūs šo te dokumentu varēsiet atvērt savā Microsoft Word programmā. Šāds dokuments būtu vajadzīgs, lai jums būtu vienkāršāk noformulēt savas domas, vienkāršāk vadīties un vienkāršāk arī izveidot to savus perfektos nākotnes slaidus, ko tad izmanto tālāk prezentācijās. Pirmais uzdevums – apraksti, kāds ir tavs stils, kam tu vēlies līdzināties. Apraksti, kas tev patīk, ko tu dari brīvajā laikā, varbūt kādas drēbes tev patīk vilkt, kādas tu krāsas izvēlētos, vai tev patīk, piemēram, pavadīt laiku ar saviem draugiem, vai tev patīk zīmēt, vai tev patīk sportot, spēlēt spēles, ļauj savai iztēlei vaļu, raksti visas lietas, kas raksturo tevi. Visu, ko tev patīk darīt, viss, kas tev patīk. Varbūt tev ir kāds algs, ja kāds cilvēks, kam tu vēlētos līdzināties. Tu to arī vari norādīt. Piemēram, tev patīk kāds dziedātājs, kāds dejotājs, kāds mākslinieks, kāds sportists. To tu arī vari norādīt. Otrais uzdevums – izvēlēties 3 krāsas, kas tev patīk. Šīs krāsas tu tālāk varēsi izmantot prezentācijā. Uzrakst arī, kādēļ tev šīs krāsas patīk, ar ko tev tās asociējas. Iespējams, ka tev patīk zaļa krāsa, jo tā asociējas ar pavasari. Iespējams, ka tev patīk balta krāsa, jo tā tev liek justies priecīgam. Izvēlēs tātad 3 krāsiņas un tās uzraksti. Vēl kādam jāpalīdz? Tā, Ļoti labi. Okay. Trešais uzdevums būs izvēlēties vienu prezentācijas virsraksta fontu, jeb burtveidolu. Tātad fonts ir šie te burtiņi. Un jūs atcerieties, ka es jums rādīju, ka tā, paiesim te uz priekšu, kādi var būt virsraksti. Ja? Ka virsrakstam var būt tāds dekoratīvs, tāds kaut kā citādāks, interesantāks šis te fonts, tātad šis. Un jūs varat paskatīties, kas jums patīk. Piemēram, iezīmējam augšā tātad ir šie fontiņi un izvēlamies vienu. Ja? Un padomājiet par to, kādēļ jums viņš patīk. Vai viņš izstāsta draudzīgs, vai viņš izstāsta priecīgs un jautrs, vai viņš ir mazliet nopietns vai dusmīgs. Jūs varat izskatīties šos visus un izvēlēties vienu. Ja? Jā, malači. Sanāca? Un tad var šādi. 4. uzdevumā tu izvēlies, kāds būs pamatteksts. Atceries, ka pamattekstam ir jābūt viegli salasāmam, tam ir jābūt maksimāli vienkāršam, tā lai jebkurš cilvēks spēj saprast, kas ir rakstīts savā prezentācijā. Tātad vēlreiz uzraksti tekstiņu, to iezīmē un izvēlies vienu no fontiem. Es parādīšu prezentācijā, tātad, kurš bija virsraksts, šis būs virsraksts un šis būs pamatteksts, kura fontu tu tagad izvēlies. Tātad 3. uzdevums un 4. uzdevums. Kā uztaisīt? Nē, tu vari vienkārši rakstīt praktiskais darbs. Jā. 5. darba uzdevums būs izveidot 3 prezentācijas slaidus. Tie būs 3 dažādi prezentācijas slaidi. Pildot šo darba uzdevumu un veidojot slaidus, tu vari izmantot tādus rīkus, kādi tev šķiet parocīgāki. Tu vari izmantot Microsoft PowerPoint aplikāciju, vari izmantot Canva, vai arī kādu citu, ko iespējams jau iepriekšējais izvēlējies, vai arī vari pameklēt un patiešām paeksperimentēt. Šī darba uzdevums arī ir paspēlēties vairāk, izmēģināt lietas. Tas tev palīdzēs nākotnē ātrāk saprast,
kas tad ir tas pareizais virziens, kas tev patīk vislabāk. Beigās izskatīsies kaut kas līdzīgs šim. Tātad jūs ieliksiet savu izvēlēto virsrakstu, izdomāsiet, kādu fonu jūs gribat, uzrakstīsiet pamattekstu un pielieciet klāt, ja kādu bildītu, ko jūs gribat. Tātad es izstāstīšu, kādēļ šis vispār ir viens no labākajiem veidiem, kā izkārtot slaidus. Cilvēka acs lasa kā viens no alfabēta burtiem. Jūs zināt, kā? Kā F burts. Cilvēka acs lasa tekstu kā F burts. Tātad mēs izlasām, kas ir pirmajā domāts, tad, kas ir tālāk, un tad skatāmies, kas ir apakšā. Cilvēka acs tātad vadās kā burtiņš F, un tāpēc šis ir vislabākais veids, kā vispār noformēt slaidu, jo cilvēkai acī tā būs visvieglāk izlasīt. Un tad, kad acs būs izlasījusi pašu galveno, tad viņi varēs skatīties uz bildīti. Bet, protams, prezentācijas slaidus var noformēt ļoti daudz un dažādi, bet šajā uzdevumā arī izmantojam tātad šādu veidu. Pirmajam slaidam izvēlies gaišāku fonu, tad fonti tev būs tumšākā krāsā un pievieno arī kādu bildi, kas parāda to, par ko tu runā. Otrajā slaidā izmanto tumšu fonu un gaišākus burtus, bet trešo var izvēlēties tādu, kāds tev vien patīk. Atceries arī šajā slaidā pievienot bildes. Tātad vēlreiz parādīšu, kāds bija slaida paraugs. Tātad izvēlies virsrakstu, pamattekstu un pievieno arī bildi. Atceries, ka nevajag šajā slaidā izmantot vairāk kā 3 dažādas krāsas. Šos slaidus var veidot par tēmu mans stils. Jeb tu vari izmantot to, ko jau rakstīju pirmajā darba uzdevumā, un šos pašus teikumus vai mazliet citādi noformējot, to arī var iekļaut šajos 3 slaidos. Teksts var atkārtoties. Galvenais, ka tu vari paspēlēties ar savu fantāziju, tu vari izveidot dažādas krāsu kombinācijas, paskatīties, kas tev patīk, kas tev nepatīk, kas labi saskan kopā un vienkārši eksperimentēt. Tā, paņemam nākamo slaidu, rāzam home, un te vienkārši new slide. Tā ir content, jā. Un tad rakstīs virsrakstu un te... Kā tad? Jā. Jā. Godīgi sakot, nezinu, kāpēc viņš tā dara. Ok. Viņš bija viss. Ok, sanāk, kur rakstīt, tas ir tas. Es varu garantēt, ka jums nākotnē skolā būs jāveido diezgan daudz prezentācijas un jāpastāsta saviem skolotājiem, klases biedriem, ko jūs uzzinājuši. Un arī tālāk, kad jūs jau dosieties darba gaitās, ļoti iespējams, ka jums nākotnē vajadzēs savas idejas prezentēt, piemēram, saviem darba kolēģiem vai saviem klientiem. Arī augstskolā mācoties, jums noteikti vajadzēs studijās izmantot prezentācijas, lai pastāstītu par savām idejām, par to, ko jūs esat varbūt izpētījuši praktiskajos darbos. Un prezentāciju iespējas patiešām ir ļoti daudz un dažādas, jo prezentācija ir ļoti lielisks risinājums, kā cilvēkiem izstāstīt to, ko jūs vēlaties pateikt šādā vizuālā veidā. Tas būs gan interesanti viņiem, gan arī vieglāk būs atcerēties, par ko tad jūs runājuši. Paldies, ka klausījāties, un lai jums izdodas izveidot tieši tādas prezentācijas, kā jums pašiem patīk vislabāk.